Nu, čau, čau visiem. Te es atkal Beāte. Laipni lūgt vēl vienā ļoti spontānā epizodē. Jā, šis būs otrā, o, šī būs otrā epizode šajā sezonā. Es nezinu, cik būs epizodes vienā sezonā, bet let's see. Pieņemsim, ka ir jāizrunā kaut kādi gabali par dzīvi, kaut kādas skaidrības ieviešās, un manuprāt, ir jāturpina šitais. Bez šķiet būs jāpiespiež sevi, jo tikai piespiežot sevi, es saprotu, ka man izdodas izaugt no tā. Iepriekšējā epizodē es runāju par to, ka lai strādātu ar sevi, tu nevar sev piespiest strādāt ar sevi, bet tev ir jāizvēlās. Kur tu, ko tu darīsi gal galā. Un es esmu izdarījusi izvēli, ka es gribu turpināt šo ļoti randomly izveidoto mikropodkāstu vlogu sērijas. Un es ceru, ka jums arī ir interesanti īstenībā klausīties, skatīties. Jā. Jā, nu šodienas tēma pie manis ir nākusi īstenībā ļoti sen, bet pēdējo nedēļu es saprotu, ka man laikam ir laiks runāt par to, un vakardien man bija tikšanās ar manām dargajām dāmām, ar kurām es kopā darbošos augustā vienā dienas retrītā, un tas būs ļoti fantastisks pieredzes ceļojums sevī. Jā. Un par to es vēl pastāstīšu kādā citā reizē, vai vienkārši sekojiet man Instagramā. Vai nu manā jogas Instagramā, vai nu manā privātajā, personīgajā, publiskajā Instagram kontā meklē man kā Nezaļa Karaliene, because I am, un es ļoti spēcīgi nezāle. Es šodien jūtos ļoti labi. Es vispār šodien jūtos tāda sevī labi iekāpusī un neko netēloju. Ziniet, mēs citreiz ļoti neapzināti tēlojam kaut ko, ko mēs cenšamies parādīt tiem citiem cilvēkiem, jo tā vienkārši ir vieglāk eksistēt, bet es apzinos to, ka man tas vispār nav, man nav viegli eksistēt. Ok, Indika iesoļo telpā, plītās arī es. Tas ir mikrofons. Labi. Kur ir tavs sunīts rekurs? Kur es paliku? Indika man izsit no sliedēm. Jā, es saprotu to, ka ir ļoti svarīgi runāt par šādām lietām, jo jūs man rakstījāt pēc mana pirmā video, ko es publicēju šajā sezonā. Lai arī cik jocīgi tas klausās, bet es jau kādu laiku īstenībā gribu taisīt podkāstu, bet man nav tā tehnika. Podkāša tehnika bija Mārtiņam, un tas bija ļoti nice ride braukt kopā ar Alis un Mārtiņu, veidojot vispār podkāstu. Viscieņu, paldies, draugi, ka bijāt, un jā, ja jums īstenībā gribās paklausīties kaut ko par psihodēlijām un pieredzēm, varat aiziet un atgriezties pie podkāsta. Yeah. Shoutouts, the good old days. Jā, bet ko es gribu šodien runāt, ir runāt par disciplīnu, par apsēstībām, par galējībām, jo mums visiem tādas ir, kaut kādā mērā, un man ir dažādas apsēstības bijušas, un it kā tajā brīdī liekas, ka tā ir retīgi laba lieta, ko tu dari, jo tu it kā dari labu sev, tāpat laikā labu sabiedrībai, un tu tā kā dalies ar to, ar citiem, un citus tas arī aizrauj, un jūs, kas man seko visilgāk, jūs esat redzējuši šo visu īstenībā real time, kā es biju pilnīgi aizrāvusies ar dažādām šīm te
tēmām, kas ir īstenībā ļoti aktuāls. Un šobrīd, manuprāt, ir iesakņojušās mūsu civilizācijā, mūsu sabiedrībā, kā norma, ka tas ir ok, ka tu domā par dabu, ka tu domā par to, ko tu ēd, ka tu domā par to, ko tu dari priekš sevis un citiem un tralalalala. Ka mums kā patērētāju sabiedrībai, manuprāt, ir ļoti svarīgi redzēt šos te aspektus un ir ļoti labi bijis tas, ka tas bija super temats. Tā kā vegānisms, zero waste, nu, žirās lietas, jā, jūs atceraties. Šis YouTube kanāls kādu brīdi bija ar zero waste tēmām un vegānismu piepildīts. Es ļoti, ļoti mācījos no šīs pieredzes un es arī sapratu to stūrakmeņus darbojoties šajā sfērā, tieši zero waste sfērā darbojoties Latvijā. Nu, man liekas, vispār nekur pasaulē īsti tāda pilsēta vidē, tāda, es runāju tieši par pilsētām, kur ir tā kā pārsētinājums ar veikaliem, ar cilvēkiem un mašīnā un visu. Nu, nav īsti iespējams dzīvot zero waste dzīvi pilsētā. Ja tu dzīvo pie pilsētā, varbūt kaut kāda iespēja ir. Ja tu dzīvo laukos, tad lielāka iespēja, ka tu var dzīvot tādu dzīvesveidu, jo tu patērē to, ko tu pats izaudzē, un tu principā neiepērc plastmasu un visu to, ko nevar pārstrādāt, jo tev viss ir uz vietas, un tu dzīvo savā džunglī pamestajā nosturī, un tu nevienam netraucē, un neviens netraucē tev. Bet mēs jau taču gribam tomēr socializēties un būt kopā ar cilvēkiem, un mēs gribam to komfortu, mēs gribam aiziet uz kafejnīcu un nedomāt par to, vai šie frī kartupeļi tika cepti eļā kopā ar chicken nuggetiem, vai arī nē. Tā kā, you know what I mean? Ceru kafiju. Ir rīts vispārībā. Es esmu vēl projām savā tādā morning vibe'ā. Jāiet dušā vispār šodien. Šodien vakarā braukšu uz DCH studiju vadīt jogu. Pop-up jogu, by the way. Tā kā es jūs paņemšu līdzi. Šī būs tā vloga daļa, man liekas, ko es gribu padalīties. Bet jā, par disciplīnu es runāt gribu, jo es varu būt ļoti disciplināta. Es varu ievērot nu tik stingri visu, ka tas man iedzen beigās tādā depresijā, jo es esmu tik ļoti attālinājusies no tā, kas es patiesi biju pirms disciplīnas, un disciplīna man sakārto tā, ka es vairs neatpazīstu to, kas es gal galā pati esmu savā saknītē. Un kāpēc disciplīna ir laba lieta? Tas tev parāda to, kas tu patiesībā neesi. Lai arī cik ļoti tu tici tam, ka tu būsi tas, ko tu idealizē, tu nekad nebūsi tas. Tu tik un tā paliks tas, kas tu esi. Man šodien viens bērnības draugs uzrakstīja, tieši mums bija maz čatiņš Instagramā, ka es viņam pateicu, paldies, prieks vispār pazīt tevi. Un vispār es priecājos par cilvēkiem, kurus es pazīstu savā dzīvē, kaut kādā posmā esmu pazinusi, esmu pavadījusi laiku kopā. Un es uzrakstīju, ka nu, jā, es jau droši vien nemaz nepazīstu tevi vairāk, un, bet man ir prieks, ka mēs esam bijuši pazīstami, un viņš man atbildē, bet mēs jau esam tādi paši, tikai bišķi prātā pieņēmušies vai kaut ko tādu uzrakstīju. So, jā, lai arī cik ļoti centies sev izmainīt, tu tik un tā paliec tās, kas tu esi. Cik interesanti ir tas, kā mēs izvēlamies ieceļu, vai mēs ievērojam kaut kādu noteiktu instrukciju vai noteikumus, vai mēs ļaujam sev plūst brīvi, kā sanāk, tā sanāk, vai ne? Bet tad mēs skatāmies uz to, kā to dara citi. Iet to ceļu. Un mēs domājam, ka mums arī vajag iet to ceļu tāpatās, kā viņi iet.
to ceļu. Jo izskatās, ka tiem citiem izdodas ļoti veiksmīgi. Un tas ir vienīgais ceļš. Pareizais ceļš. Un tad mēs skatāmies, kā citi iet to ceļu, un mums liekas, ka mūsu ceļš ir pareizais. Un mēs cenšamies tiem citiem paskaidrot to, ka, ja tu iesi šito ceļu, kuru eju es, tu darīsi pareizi, jo tā ir jādara. Mēs atradīsim dažādus argumentus, lai pārliecinātu to, ka šis ir tas īstais ceļš, kur jāiet. Un var gadīties, ka mēs apmaldamies šajā visā. Inika, ķer kociņu! Es nemāku mest kociņu. Inika! Jā. Ar to es gribu teikt to, ka mēs mūsu civilizētajā dzīves veidā cenšamies iebāzt sejā kaut ko, ko mēs jūtamies pārliecināt, ka tā ir tā īstā dzīve, kā dzīvo dzīve pareizi, kas ir labi pasaulē, kas ir slikti pasaulē, kā darīt nav labi, kā ir labi. Jā, ok, ir kaut kādas, protams, normas, vai ne? Kaut kādas normas jau ir. Jā, ievēro, lai mēs varētu savstarpēji sadzīvot kopā šajā visā komunikācijā, komunā, šajā visā, kur mēs esam kopā. Lai mēs varētu sadarboties. Jā. Nu, es gribu, protams, izcelt to, ka šī ir tikai mana versija. Es ticu, ka tev ir savējā, un es tikai dalos ar savējo versiju. Jūs nezinu, kāda ir tavējā. Jā. Dzīve ir interesanta. Es esmu piedzīvojusi tik daudz vilšanās, mēģinot kaut ko jaunu, mēģinot izdarīt tā, kā dara citi. Saprotot to, ka reizēm tas ir neiespējami, jo es neesmu tie citi, es esmu es. Es esmu tā unikālā versija, kur nav vēl viena tāda. Un es esmu izmēģinājis daudz ko. Es esmu iekritusi galējībās vairākas reizes. Es mēdzu vēl projām iekrist galējībās, bet es saprotu to, ka ok, jā, es esmu kaut ko varbūt pārpratusi. Varbūt es neesmu pārpratusi. Varbūt šī ir tā versija, kas man ir jāpiedzīvo šobrīd. Varbūt es vienkārši nepamanīju to, ko man bija jāpamana. Un tas man paskrēja garām. Un es varbūt satikšos atkal ar to. Vai šis vispār kaut kādu loģiku ievieš, ko es runāju? I don't know. Let's see. Aiziesim tur tālāk, pastīsimies, kas tur tālāk ir. Jā, nu es esmu varējusi pārstāt, daudz ko darīt. Tieši šobrīd es ļoti samulsusi esmu, jo līdz garām nāks viens vīrietis. Un es turpināšu sēdēt šeit un ierakstīt šo video. Un cerēšu, ka Indika kaut kur neaizblendās prom. Jūs varat droši iet, jā, jūs man netraucējat. Disciplīna ir ļoti noderīga īstenībā mūsu dzīvē, un ļoti daudziem no mums šis vārds disciplīna izraisa bijību. Mums nepatīk šis vārds, jo tas uzreiz apēd vārdu brīvība. Bet vai tiešām
tas vārds disciplīna ir tik biedējošs, vai tiešām disciplīna kā tāda mūs atbaida no mūsu mērķu sasniegšanas? Manuprāt, bez disciplīnas mēs nesasniegt savus mērķus. Tieši arī Britānija šodien man rakstīja par to, un arī Dita man rakstīja Instagramā, ka tieši disciplīna palīdz sasniegt tos mērķus uzstādītos. Tieši tā atkārtotā darbība, tieši tā, ka mēs atgriežamies pie sevis. Mēs parādāmies priekš sevis tajā dienā, katru nākamo dienu uz priekšu. Mēs parādāmies sev. Oh, no. Te ir divi suņi nāk un vēl divi vīrieši. Nu, labi, es turpināšu runāt, ko tad es. Mans suns ir kaut kur pazudis atkal. Nu, man tur suns, ja kas kaut kur ir. Dobrīd dien, jā. Nā, tas labi, jā. Rēcīgi cilvēki ir. Skatīsimies, ko man Indik darīs. O, pies klāt, jā? Paošņās. Indika! Nu, man nācās pielikt Indiku pie siksnes, jo viņš ir tādāk. Skrien kaut kur projām, un es satraucos par daudz. Un šis ir labākais, ko es varu izdarīt priekš saviem nerviem, un arī priekš viņas, lai viņa neapēd kaut ko. Un, jā. Un, ko es sapratu uz to, ka nav vispār nekādas nozīmes tam, ko domā citi. Un es pie šī atgriežos, nu, jau kuro reizi pie šī secinājuma. Bet, nu, vienalga, tas ir cilvēcīgi, ka mēs domājam par sevi, kā mēs uzvedamies, kā mēs izskatāmies sabiedrībā, publiskā vietā, vai kāds ir mūsu reliģiskā, kāda ir mūsu reliģiskā pārliecība, vai kāda ir mūsu diēta, vai kāds ir fiziskās aizraušanās, kādas tās ir, kāds ir ģērbšanās stils, un kā mēs sevi parādam pasaulē. Un ja ir cilvēki tavā dzīvē, šitas arī man atgādinājums, kuri absolūti noliedz to, kas tu esi, tie cilvēki nav paredzēti būt tavā dzīvē. Un šeit ir ļoti svarīgi priekš mums, kā cilvēkiem, saprast to, ka, lai arī mēs alkstam būt kāds, kurš ir mūsu acīs fantastisks, skaists, brīnišķīgs, viņš dara kaut ko, ko viņš parāda no sirds, ka tā ir viņa aizraušanās, un mūsu tas aizrauj. Tas nozīmē, ka arī mums ir iespējams aizrauties ar kaut ko, lai arī kas tas būtu. Manuprāt, pēdējo 10 gadu laikā es esmu izmēģinājusi tik dažādas disciplīnas. Ar to es varu teikt, es esmu dažādi sevi disciplinējusi. Un es saprotu to, ka tiklīdz es ielieku sevi kaut kādā kategorijā, man ir svarīgi, ka es iedaros kaut kādā sabiedrības daļā. Jums viņš gribās iederēties tomēr. Būsim godīgi. Es, manuprāt, visu dzīvi esmu jutusies diezgan neiederīga. Es pieņemu, ka daudz tā jūtās. Un tādos brīžos, kad tu centies tik ļoti, ļoti iederēties kaut kur, tu pazaudē sevi. Un tev ir bail kļūdīties. Tev ir bail pieļaut kļūdas, un tu ļoti centies ievērot tos noteikumus. Un ir svarīgi pamanīt sev tajā brīdī, ka tev ir tik liels bailes, ka tu kļūdīsies, jo tajā brīdī tev parāda to, kas tu neesi. Es esmu bijusi sober as a golfer. Kā kādus 3 vai 4 gadus es vispār nelietoju alkoholu no savas dzīves, tā kā pieaugušās dzīves daļas, augsim to tā.
un mani nosodīja par to, ka es nāku uz ballītēm un nedzeru, un kā es tā nesaskandinu, neiedzeru ar kādu kopā, tas taču ir, tā taču ir goda lieta. Un mani apsūdzēja par to, ka es vienkārši špikoju no kāda, kad es vienkārši to daru, tāpēc, ka kāds cits to dara. Un tieši šī daļa ir tā, kas satrauc vienmēr visus citus. Ka es izvēlos darīt kaut ko, tāpēc, ka kāds cits to dara. Bet, protams, mani iedvesmo kāds cilvēks. Kāpēc gan, lai es nedarītu to, ko dara viņš, jo tas ir tik iedvesmojoši, tik skaisti, tik veselīgi manam ķermenim darīt tās veselīgās izvēles. Un lielai daļai cilvēku ir bail no šīm izvēlēm. Ja nu Beāta kļūst normāli veselīgi un es vairs nepatīku viņai un es vairs neiedaros viņas dzīvē un... Un tā, ne? Varbūt tā ir tikai man kaut kāda ideja, varbūt es to izdomāju tikko. I don't know, bet tas ir viens no variantiem, kas man nāk prātā, kāpēc cilvēkiem bieži vien ir kaut kādas šādas domas par kaut ko. Jā. Es ilgus gadus izvēlējos neēst dzīvnieku izcelsmes produktus un pēdējo pusgadu es atkal esmu ievies uz savā uzturā sieru, biezpienu, krējumu un vēl kaut kādas dzīvnieku izcelsmes produktus, kurus es nezinu tagad nosaukt, bet es esmu izmēģinājusi kaut ko šobrīd. Esmu ļoti apzināti izvēlējusies šo izvēli. Šī ir tā atzīšanās, ka es neesmu vegāns. Okay? Un ļoti daudz man pazīstam cilvēki atzīst arī to man. To, ka jā, viņi arī nav vairs vegāni. Bet es sevi īsti nekad neesmu saukusi par vegānu. Es esmu teikusi, ka es izvēlos vegānisku ēdienu. Arī pat tad, kad es 5 gadus vispār neaiztiku dzīvnieku izcelsmes produktus. Neēdu gaļu, zīvis un tā, lalalala, ja? Visu to. Jūs jau zināt, tagad jau visi zina, kas ir vegānisms. Tas nav vairs nekas jauns. Un man, protams, ka gribējās arī ielikt šajā vagonā un izmēģināt, kā tas ir. Un tas tikai parādīja to, ka esmu ļoti disciplinēta un es varu stāvēt pie produktu plauktiem un pētīt, kas ir aizmugurē rakstīts. Gadiem ejot, es sapratu to, ka tas mani dzēna stresā. Ēdienas vispār ir tāda tēma, par ko es laikam atsevišķi gribētu parunāt, bet ar to es gribu teikt, ja kaut kas, ko tu dari, dzēna tevi stresā, tu naktīs slikti guli, tev ir veselība pilnīgi sačakarēta, tev ir augsts stresa līmenis, tev ir depresija, tad tev ir jāmaina kaut kas ātri. Bet es uzreiz varu teikt to, ka pārmaiņas nenotiek ātri, tās nāk pakāpeniski, bet ātri tu vari izdarīt secinājumus. Kā, jā, ok, šitas man nedara, man kaut ko vajadzēs tad mainīt savā dzīvē. Un baigi svarīgi ir nepazaudēt to savu ideju, jo mums var iejaukties tās citu cilvēku idejas. Kāpēc tev to nedarīt, vai kāpēc tev to darīt, un tev vajag darīt šitā, un tev vajag darīt tā, jo visi mēs gribam palīdzēt viens otram. Mēs taču gribam tiem saviem mīļajiem cilvēkiem palīdzēt. Bet vai kāds prasa palīdzību? Manuprāt, ir jāpalīdz cilvēkiem tikai tad, ja tie lūdz palīdzību. Mēs nevaram palīdzēt cilvēkiem, kur neprasa palīdzību. Nekad. Tas nekad nenotiks. Tā būs uzspiesta palīdzība. Jā. Un kādam likt justies slikt par to, ko viņš ēd? Seriously? Jā. Kādā laikmatā mēs dzīvojam, ka mēs vienkārši uzspiežam kaut ko? Jūs zināt tos cilvēkus, kas staigā ar tām bībelēm un mēģina ievilināt cilvēkus savās draudzēs un saka to, ka tev ir jādara tas un šitas, un tad tu būsi labs, tā kā tu jau esi gana labs. Mēs vienmēr domājam, ka ja mēs neiekļausimies kādā sabiedrības daļā, mēs neesam pietiekami labi, jo mēs esam uzaukuši tādā sistēmā, kur mūs vērtē 10 baļu skalā. Nu, tagad ir pa burtiņiem, pa kaut kādiem līmeņiem, bet
Jūs zināt, pa ko es runāju. Ja? Es esmu bijusi cilvēks, kurš nav novērtēts, kad es biju bērns un mācījos skolā. Ne, nu, kurš ir novērtēts, bet ļoti zemu. Es esmu novērtēta ļoti zemu. Mani apsaukāja skolotāji, pirmās ģimnācijas skolotāji, skolotāja istabā. Mani apsaukāja par raudošo princesi, un viņi reāli ņirgājās pa mani. Un tad es esmu izaugusi 31 gadu veca sieviete, kurai ir šīs pašvērtības grūtības, pašvērtības problēmas. Principā tā ir trauma uz mūžu, bet nevajag jau uzreiz domāt to, ka tas nav tā kā maināms. Mēs varam atpazīt to, ka jā, nu, okay, šeit es jūtos nedroši, jo, nu, jā, es taču esmu raudošā princese. Bet tagad es esmu nezāļu karaliene un esmu ļoti spēcīga nezāle. Ir jāmāk par sevi pasmieties. Tas, kas ir bijis pagātnē, tas tu esi, bet tas tu vairs neesi. Tu jau esi kaut kas cits. Tu jau esi jauna sava versija, jo mēs visu laiku mainamies. Mēs visu laiku atklājam jaunas daļas sevī, un manuprāt, tas ir ļoti skaisti. Un ir brīnišķīgi, ka mums apkārt ir tie cilvēki, kas atbalsta to mūsu ceļu, kuri saka, jā, davai, man prieks tev redzēt, tā kā, ā, super, tu esi fantastisks. Mums biežāk vajadzētu cilvēkiem teikt tādas lietas, ka viņi ir amazing, šie cilvēki. Ka viņi dara visu, ko vien var labu priekš sevis. Viņi cenšas. Ticēt, man tie cilvēki cenšas. Ļoti cenšas. Tas, ka viņiem varbūt nav augsts sasniegums, neparāda, tas nenozīmē to, ka viņi necenšas. Viņi ļoti cenšas. Varbūt viņi vienkārši nemāk to pastāstīt vai parādīt. Mums arī īsti nevajadzētu paskaidrot nevienam sevi, kāpēc mēs izdarām tādas izvēles, kāpēc mēs darām to un šito. Mēs varam dzīvot uz šīs planētas visi kopā, manuprāt. Hello! Tad, nu, es tagad dodos uz vilcienu. Dodos uz DCH studiju. Nolēmu braukt bez velosipēda, jo Gatis man it kā minēja, ka viņš varētu atbraukt pakaļ man ar moci. Jau redzēs, kā tur būs. Bet jā, es nolēmu doties ar vilcienu. Tā, lūk. Tas ir viss. Slēpju uz stūrī. Es esmu satraukusies. Nu tā. Čau. Naudīju pirmo jogu DCH studijā. Bija forši, ne? Kā tev patīk? Labi. Labi tur. Forši, paldies, ka dev man šo iespēju. Tik labi. Tiekamies vēl šeit. Mēs tiksimies vēl noteikti šeit jūlijā un augustā. Kā jā. Te var nākt arī visu kaut ko citu darīt. Te ir ļoti liela, liela, plaša telpa. The next day. Hello, hello. Te nu mēs ejam. Ir vispārībā šodien jau, ka šodien pat atums 17. Jau nākamā diena pēc vakardienas. Bet jā, mēs ejam uz, mēs vienkārši sētā iznācām, mums koncerts šodien ir, kroču elektroniskās mūzikas festivāls. Jā, es jau jūtu basu. Nu, ik pa laikam uzpūšu vējuši, var dzirdēt rītīgi labi. Mēs tāpēc ejam pastīties, kas tur ir. Tā, ir kas sakāms? Pašlaik nē. Ok, iesim pastīties tālāk, kas tur ir, bet jā. Ko vēl es varu pateikt, nu? Izbaudēt šos te pēdējos kadrus. Mēs tuvojāmies. Jā, tur jau pirmās pārtīlētas. Var jau redzēt pārtīlētas zilā krāsā tā iemidžinās, ko laikam. Brīdien, zinu, tāds, iztās. Brīdien, ka festivāls. Un viņi brauc, tā festivāls brauc pie mums. Opa. Pazuda.
restu festivālu. Jā, vai not? Nu, pastāsti kaut pirmie ko. Pirmie dzīvnieki jau redzētu pie paši ies. Parnā mikrofonā iepazīstinās jau. Es būšu Anknovu vienkārši. Nezinām es. Šis ir gatis, jā? Nē, nu nesu. Tad šis ir gads iepazīstēties, jā, kas ir tagad nesen pievienojušies šim kanālam. Labvakar, labvakar, kā jums iet? No, ļoti labi iet. Jā. Gads nezinu vēl to, ka es esmu sākus veidot epizodes, kuras ir tā kā, tas ir mikro podcast vlogs. Tāpēc ir mikrofons. Jā. Jā, shit happens. Ok. Jā, nu, un Gats ir mans, kā es saku? Managers. Ok. Man ir managers, jēj. Jā, ok. Nogurs roku patur kameru. Pafilmē man, manager. Nu jā, Gats, parāda savu Gati. Prāt sevi. Jā, Gatis ir mans partner of crime. Tālūk. Un tagad tu to uzzini vienkārši. Oh my god. Oh my god, oh my god. Baigi lēni, tie ir to mikrofonu. Ok, paņem pati rokās. Pastāst kaut kādas gudras atziņas no šīs dienas. Meņu nešūpat ar ļoti to kameru. Meņu turēt. Kaču, jā. Tu jau izgāzīs to, ko vajag izgāzt. Es nezinu. Kaut tā, šodien, kaut ja taisam velospēdam riepu, nedaram to ātri, daram to lēni. Tas ir ieteikums, jā? Jā, vienkārši daram to lēni, tas uz 11. Ka turēs, jā, nes tikai es 15 minūtes saimē, un vodavoju varam braukt, jā, un pirmais līkums un viss. Okay. Jā. Jā, neko? Okay. Beltums festivālam, jā? Mēs brauksim tagad. Jā, mēs ar lampām, ar lampām. Atsies? Jā, re, kur? Mēs ejam tur! Jā, jā, es pirmās lampas, tās ir. Up, up! Tu, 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 Mēs galvēs neejam iekšā. Mēs neejam nevis iekšā. Nevajagai baig daudz cilvēku ārā arī. Un tā lūk, disko gaismas. Visi man liekas gaida to, kā sauc? Dimitriju gaida. Reku mūsu ēnas. Kaut ko var redzēt, jā. Jā, kaut ko var redzēt. Nu, tur jau jābūt ir iekšā. Yes! O, chill spots. Visiem mazgadīgajiem chill spots. Varēs trācināt mazās, vai? Beat, tas ir mazgadīgo chill spots. Aha. Tur purinās mazās. Nu, ko teiks? Sanāca? Jā. Jā. Un? Nu, zilās gaisas fonā. Mēs paliekam šeit, ok. Tad, nu pagad tur lūdzu kameru, ok. Paldies, ka skatījāties šo video. Es varu, ka jums bija interesanti un varbūt jums radās kaut kādu jautājumu man. Jūs varat droši pajautāt man. Hello? tad, jā, paldies. Tur lūdzu, jā, tur. Jā, nu ko, izbaudīsim šo manu sētas balīti. Ceru, ka es nākamo gadu zināšu par šo festivālu daudz labākas, visko, o, zirdiet, satisfaction!
Un tu līdz būs! Ok, šis ir atvadās! Atā! Nu, kur ir jūsu rociņas? Oh my god! Ej tu nost! Paldies vēlreiz visiem! Atā! Atā!